Tampa Bay zibeņi pēc divām aizdītām spēlēm diezgan pārliecinoši soļo pretī savam Stanley Kausam jau otro gadu pēc kārtas, un Montreals Canadiens komanda teikt pat ir nonākusi tādā bezdibeņa malā. Pirmajā spēlē Canadiens hokejs jau uzreiz kā aizkāpa uz ledus, varēja redzēt, ka diez vai ka viņi izcīnīs uzvaru, un tā arī bija pārliecinoši zaudējums ar 1-5. Hokejisti krīta, Pricem vēl trāpīja pa kāklo ar ripu, nu, un visi priekšnoteikumi bija tādi, lai komanda zaudātu. Diemžēl arī zaudēja, kāpēc žēl? Protams, par underdogiem vienmēr ir patīkamāk just līdz nekā nu, spēcīgajiem komandām. Protams, Tampa spēlē ļoti skaistu hokeju, un Montrealai, kas pēc divām aizdītām spēlēm ir problemātiski, pat dažbīt ieiet Tampas zonā un pārvarēt viduszonu. Nu, Tampa tiešām izskatās pārliecinošāk, viņu vairāk izskatās pēc čempionu komandas, bet domājams, ka Montreal varēs tomēr vēl iekost mazliet kājā šim spēcīgajam Tampa Bay Biffalim. Pirmajā spēlē Pricem atvairīja 22 metienu, nu ielaist 5 vārdu, savukārt Vasiļevskim 18 atvairīta metienu. Viens vārds Tampas hokejs guva arī vairākumā un salauz Montreals garo sēriju 13 spēles pēc kārtas, jeb 30 mazākums. Montreal nebija ielaidusi nevienus vārdus un Tampa to, teiksim tā, lauza šo savā ziņā pat rekordu. Pirmajā spēlē, nu, diezgan pārliecinoši mājās Tampa ar līdzjūtējiem. Sapratīt, līdzjūtējiem mēs vēl tiksim, kā būs Montreālā, bet ar ļoti lielu atbalstu pārspēja Montreāls komandu. Un Nikitam Kučerovam 2+1, viņš ir play-off rezultīvākais spēlētājs. Viņš kļūt tikai par trešo hokejistu, kurš 3 sezonas pēc kārtas play-offos ir guvis vairāk kā 30 punktus. Nu, pirms tam to ir iespējuši tādu hokejistu kā Vince Greskis un Mario Lemieux. Domājams, ka esat par tādiem dzirdējuši. Otrajā spēlē Andrejs Vasiļevskis atvairīja 42 metienus. Nu, jaudīgs sniegums no šī krievu vārdsargu. Viņš viens no galvenajiem faktoriem, kāpēc komanda uzvar. Tampas hokejs atkal pārspēja Montreal ar 3-1. Šajā redzē gan Nikam Suzuki bija arī viens vārdu gūms, vienīgais Montreals komandas labā. Metiens ar nuis nērto pusi un ripa vienkārši praktiski ieripoja starp Vasiļevska kaisargiem. Korijs Perijs ļoti aktīvi nospēlēja vārdu priekšā. Un viņš arī pēc spēles izteicās, ka nu, atceramies to, kā tad šai komandai veicās pirmajā sērijā, proti pret Toronto Maple Leafs, kur komanda iedzinējos sērijā ar 1-3, bet atrada šos ceļus, jeb nenogāja no ceļa, ko treneris saka, uz ko fokusēties, un Korijs Perijs ir gana pārliecinoši, kad viņa pārstāvētā komanda varēs atspēlēties no šī 0-2. Nav nemaz, nu, tā nav savā ziņā pat kritiska situācija. Jā, ja būtu 0-3, tā jau varētu par to runāt. Otrajā spēlē Montreal dominēja otrajā periodā pārliecinoši, bet 0,3 sekundes pirms trešdaļas beigām Blakes Colemans guva vārdus līdiciņā, un varam redzēt, ka šie viņam jau nav vienīgie vārti. Viņš arī pagājušajā gadā play-offā tādus guva. Viņš ir arī spēlējot New Jersey Devils komandas sastāvā ar vienu roku ir guvis daudz vārdus. Tā kā viņš pats izteicās, tad tie bija vienkārši refleks. Nekas tāds, viņš jūta, ka spēlētājs ir aiz muguras un ne jau speciāli viņš līdeciņā leca. Viņš zināja to, ka viņš to, šo līdeciņu izpildot, viņš varētu gūt vārdus un vārdus viņš arī guva. Kopumā vispār trešā maiņa Tampa Bay Lightning komandai, kur ir Blakes Colemans, Gaudreau un Gorts. 20 spēlēs ir guvuši 20 punktus, un kas ir būtiski play-offos, ja pieņemsim līderi, nu mazliet kādu spēli nenes šo vezumu, tad pieslēdz 3. 4. virknējums, un Tampas komandai tas ir izteikti, kad katru spēli šī maiņa sāk kā pirmais virknējums, lai neutralizētu pretinieku komandas līderus, un viņi ne tikai neutralizē līderus, bet arī gūst vārdus. Tampas komanda ir uzvarējusi pilnīgi visās play-off sērijās, kad ir izvirzījusies vadībā ar 2-0, savukārt Montreāla divas reizes ir iegūst Stanley Cups, kad ir bijusi iedzinējos ar 0-2. Tas bija 66. Gadā pret Detroit Red Wings un 71. Pret Chicago Blackhawks. Jā, vēsturi nu, atkārtojas varbūt arī šoreiz, jeb skatīsimies, vai Tampas komanda iespējas to, ko ir iespējusi līdz šim, vai arī Montreal, iespējams varētu arī pārakstīt vēstures labas puses atkal. Nu, divās spēlēs Montreal gūst tikai divus vārdus, savukārt Tampas hokejisti ļoti labi darbojušies ar bloķētajiem metieniem, kopā 29. Otrajās spēles beigās bija arī mazliet asumi, finālsērijai tas ir vajadzīgs. Nedomāju, ka sērija noslēgsies 4 spēlēs, vismaz ceru, ka nē, jo nu, tāds fināls nebūs tik ļoti baudāms. Nākamā spēle būs īpaši nozīmīga tieši Montreals komandai. Diemžēl līdzjūtējus neielaidīs arēnā vairāk kā līdz šim, tikai 3,5 tūkstoši, 10,5 tūkstoši vietā.
Lai gan pie hāles būs šīs vietas, kuru visi atbalstītāji varēs skatīties savas komandas spēles, nu, arēnā viņus diemžēl nelaidīs. Spēle jau šonakt trijos, tā kā ņemot vairākajai brīvdienas, var palikt ilgāk nomodā vai drīzāk piecelties no rīta un paskatīties šo fināla sēriju. Līgas komisārs Gerijs Bettmens arī atbildējis pāris žurnālistu jautājumiem, bija presa konferences un NHL uzskata, ka pašlaika tiesāšana nav nekāda problēma, lai gan daudzkārt ir izkristalizējies tas, ka nu, arbitri īsti neredz šīs epizodes vai arī šī tiesāšanas maniera un uzdevumi kaut kādi, nu, dažbīt atžgārni, bet nu, finālā sērijā pagaidām lielu kļūdu nav redzēts. Nākamajā sezonā zvaigžņu spēle norisināsies Vegasā, savukārt šie Winter Classic būs Nešvilā un Minnesotā. Tāpat nav īsti skaidrība, vai hokejisti dosies uz olimpiādi, tas ir liels jautājumzīmes vēl joprojām. Sezonas starts ir plānots no 10. līdz 15. oktobrim. Savukārt presa konferences tika sākta ar jautājumu par Chicago Blackhawks komandu. Proti bijušais Chicago Blackhawks komandas videotreneris ir pavedinājis savas komandas spēlētājus uz tādām diezgan netikumiskām darbībām, nu, proti uz dažādiem seksuāla raksturu gadījumiem. Ļoti ās temats šobrīd tas ir vispār Nacionālajā hokeja līgā, proti saistībā tieši ar Chicago Blackhawks komandu, kur jau to it kā ir zinājusi, bet policijai nav devusi nekādu ziņu. Viņš arī šis speciālists pēc Stanley Cup izcīnīšanas pameta komandu ar nu, domu tādu, jeb moto, ka nu, viņam apnicis ir apnikusi ir Nacionālā hokeja līga šī ceļošana, tāpēc viņš devās strādāt uz vidusskolas komandu un arī tur bijušas celtas apsūdzības pret šo speciālistu, viņš arī sēdējis ir cietumā un parādījušās arī liecības par to, ka arī Chicago Blackhawks hokejists viņš ir pavedinājis. Uz šo gan Gerijs Bettmens atbildēja, ka līdz ko būs kāda atbilde, nu, respektīvi izmeklēšanas rezultāti būs pieejami, tad arī varēs komentēt plašāk, bet šobrīd no komentāriem atsakās. Skaidrs ir tas, ka NHL fināls turpinās un, kā jau minēju, trijos naktī ceļamies un skatāmies un jūtam, jeb turam īkšus par Montreals hokejistiem, lai šī sērija tomēr būtu ilgāka.